Re, viss ēters ir te! Traģēdija Liepājā. Gadumijā iespējams nogalināts 2 gadus vecs bērns. Uz aizdomu pamatā aizturēts bērna mātes dzīvesbiedrs un policija sākusi kriminālu procesu. Un jāpiebilst, ka ģimene jau pirms notikušā bija nonākusi bāriņtiesas redzeslokā par iespējamu vardarbību pret citu bērnu. Pēc valsts policijas sniegtās informācijas Liepājā karostā kāda māte vecgada dienas rītā izsaukusi neatliekamo medicīnisko palīdzību savam bērnam. Taču mediķu brigāde, kad ieradās dzīvoklī, tulīt pat zvanīja valsts policijai, ziņojot, ka dzīvoklī atraduši bērna līķi ar acīmredzamiem zilumiem. Informāciju par mediķu izsaukuma apstākļiem neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests mums sniegt atteicās. Savukārt policija informē, ka notikuma vietā uz aizdomu pamata par noziegumu izdarīšanu aizturēts mirušā bērna mātes dzīvesbiedrs, kurš šobrīd atrodas apcietinājumā. Vīrietis iepriekš ir nonācis policijas redzeslokā par mantisku raksturu noziedzīgiem nodarījumiem. Bērna līķis šobrīd nodots ekspertīzes veikšanai, lai noteikti nāvas iemeslu. Liepājas bāriņties informē, ka mirušā zēna ģimene tās redzeslokā nonākusi aptuveni pirms mēneša saistībā ar iespējamu vardarbību pret citu šīs ģimenes atvasi. Bāriņtiesā ir uzsākta pārbaude, lai izvērtētu, vai bērniem ģimenei ir piemēroti un droši apstākļi. Toreiz, kad saņēma šo informāciju, nebija tā sajūta, ka uzreiz tie bērni ir jāņem ārā un tie apstākļi tik briesmīgi, ka tur draud kādam letāls iznākums. Noteikti nē. Nevaru papildus vairāk komentēt par šādu veidu iznākumu, jo nevaru arī jums komentēt šo saņemto informāciju, kas precīzi tika norādīta bāriņtiesē. Minētā ģimene kopš pērnā gada maija atrodas arī Liepājas sociālā dienas redzeslokā, un tā jau iepriekš sniegta dažāda veida palīdzība, kā arī tagad darbinieki uzturot kontakts ar māti un bērniem. Piedāvājam palīdzību, kāda ir mums pieejama pamatā, nu, tā ir psiholoģiskais atbalsts, gan darbinieku atbalsts, mēs esam kontaktos ar ģimeni. Atbildīgie dienas neatklāja, cik daudz un kāda vecuma bērni ir šajā ģimenē, vēl tiks izvērtēts, vai viņi tur var palikt. Savukārt policija uzsākus kriminālu procesu par tīša smaga miesas bojājumu nodarīšanu, kā rezultātā iestājusies nāve, un informē, ka par šādu noziedzīgu nodarījumu soda ar brīvības atņemšanu uz laiku no 3 līdz 15 gadiem. Ines Ķester, Aigars Breč, TV Kurzeme.